Esam pie tam, tam ir omulīgās kafēnītes, un šodien mūsu sarunas biedrs būs Artis Lazdiņš, FK Jelgava futbolists. Un nobaudīsim šodien ar Jelgavas īpašo ēdienu Hercogu buru. Sveiks, Arti! Čau! Tātad trešo gadu jau spēlē futbola klubā Jelgava. Varbūt noteikti tu esi no tiem cilvēkiem, kurš spēj salīdzināt tātad komandu, kāda viņa bija pirms. Trīs gadiem, pagājušā gada komanda un šī gada komanda. Nu, pirmajā gadā noteikti bija tā, kad jauni puiši viskaut ko bija pierādīti, cīnās pa katru bumu un tā tālāk. Pieredze nebija tik liela, tikai dažiem spēlētājiem. Tā kā salīdzinot ar, kas notiekās trīs gadu vēlāk, ir pieredze lielāka, pašpārliecinātība. Un pēc maniem uzskatiem labāka komanda nekā. Labāk komanda, neskatoties to, kad ir nomainījušies arī spēlētājs? Nē, ne spēlētājs ziņā. Tas ir nevis tas, kas ir atnācis un tas, kas ir aizgājis, bet tieši tā atmosfēra klubā kā tāda, ka spēlētāji, kas ir spēlējuši jau trīs gadus, viņi pārliecinātāk pa sevīm. Un, kas sanāk spēlē par tādām komandām kā Skonto, Liepāja, tādām stiprajām, tad nejūtās, ka tu izēji tur kaut kāds Skonto vai ko. Tu izēji, nospēlē, kontrolē bumbu arī un nav tā, kas ir tur uz priekš, zini, nu, kaut kā tā. Tu gan daudzās medijos esi jau minējis, bet varbūt rīcumā var pateikt, kā nokļuva līdz Jelgavai, kāds bijis tavs tas futbolista karjeras ceļš un kāpēc tieši tu piekriti spēlēt Jelgavai? Tieši pa Jelgavai, ja? Nu, tas sanāca pēc Ventspils četriem pavadītiem gadiem. Nesarunājām ar Ventspili, ne es, ne viņi īpaši piekrišanu devu pie tā, lai es tur paliktu. Un sanāca tā, ka Jelgava tieši virslīgā izgāja un piezinīja vienu dienu trenerim. Paprasīja, vai es varu patrenēties, jums jau aizgāja patrenēties, iepatikās. Un tā kaut kā tas viss sanāca. Beigās, ka es izdomāju palikt. Pats no kuras pilsētas? Limbažiem. Un no Limbažos sāk treningētas? Jā, pie Valda Matīs treneru. Un zini, ka es arī Amerikā spēlēju kādu laiku. Varbūt šo pieredzi var to pastāstīt? Nu, tur Amerikā es iemācījos krievalodu, jo es spēlēju Ukraiņu komandā. Sanāca, katru dienu dzīvoju Bronxā, jābrauc bija uz Brooklyn, 2 stundas tur, 2 stundas atpakaļ. Nu, tāda akadēmija, saucās Černomorici USA. Un tur arī es tādu tā kā bāzi ieliku, man liekas, tie treneri manī. Nu, bija forši, man jau patikās. Un braucot tajās divās stundās noteikti un dzīvojot tur noteikti esi pamanījis, kurā vietā futbols, piemēram, ir Amerikā. Ja Eiropā viņš noteikti Karelis, Latvijā par to vēl strīdās, tad kas viņš ir Amerikā? Amerikā viņš ir ļoti augošs, tā attīstās nenormāla ātrumā, man tā liekas, jo jagrāk tur bija, tu aizjūs parku un redz beisbolu, tur šausmīgi spēlē vai amerikāņu futbolu, tad tagad, kad pat es biju 2000. Gadā un līdz 2005. Gadam, tad tu aizjūs parku un tu redz, ka viss dzenā bumba, kā, nu, soccer vai futbolu spēlē visu laiku. Tā kā es domāju, tur šausmīgi ātri attīstās. Tagad es dzirdējis, ka tur uz MLS vidu vai 20 tūkstoši cilvēku staigā un tāda granda kā Beckhams un Thierry Henry. Nu jā, nu jā, līdzjūtēji. Baigi, ātri attīstās šausmīgi. Es domāju, ka pēc 10-15 gadiem vispār būs ļoti augstā līmenī tur viss. Nu jau trešo gadu pavadi Jelgavā un iespējams kaut kad dosies uz kādu citu klubu vai kā. Ko tev paliks Jelgava, tavuprāt, atmiņā? Tas ir, es uzskatu, kā otrās mājas, vai kaut kā tā. Kur ir pirmās mājas? Protams, pirmās mājas ir dzimtā pilsēta Limbaža. Tā varētu arī kaut kur tur Amerika iebāst pa vidu, bet, nu, Jelgavā ļoti labi jūtos. Man te saknes ir Jelgavā, vecā māte, un brālēni ir, un visi tad ģimene tā kā. Nu, otrās mājas, nu, komanda, protams, ļoti patīk, un nezinu. Es kaut kad teicu kādā raidījumā, kad es karjeras beigas tā kā varētu nospēlēt šeit, nu redzēs, kā sanāks, bet nu, kā tā doma ir. Tu sirdī komanda. Tad jau staigājot pa Jelgavu, noteikti esi daudz ko pamanījis un daudz kur bijis, varbūt, kas tev no Jelgavas pašam vislabāk patīk no pilsētvidas. Tu, protams, patīk pastaigāties tur gar lielu, to par kaisenes promenādi, kaut kā tā. Jā? Promenādi, jā. To man ļoti patīk, tur tie sauvaļi zirgi, tas vispār fantastika, kad Jelgavā pilsētā sauvaļi zirgi, tur skraida apkārt.
Protams, pils ir vispār tāda pilsēta, kā es teicu, ļoti pie sirds tu un attīstās baigi arī man tā liekas. Ļoti forši patīk. Runājot par šī gada virslīgu, kā tev šķiet, kuras komandas ir interesantākās šobrīd? Jelgava. interesantāk varētu būt Spartaks noteikti, jo viņiem tik daudz ir leģionāri, viņiem tas dienvidu amerikāņu stils, viņi tur to bumbiņu un viņi tā viegli, ja teikšu, par to laukumu. Paldies! Tā ir būra, kā Hercoga būra. Jā. Es nezinu, kā sieviete to var apēst, jums vajadzīt. Nevajadzies. Tas ir tāpat kā vienreiz sieviete no ēdiena, kad pasūtīja stilbiņu, jā. To čūgaru no. Stilbiņu. Un viņš taču ir nenormāli liels, un viņai aiznes to porciju tādu, kas tāds ir? Un pusīt tāds apēdien. Tas, ko es pasūtīju, vēl lielāka porcija nekārši. Jā, paldies tev liels. Es arī nezinu, kā es iepēdīšu. Tā, par ko tur gāja runa? Par tām komandām. Nu jā, Spartaks. Spartaks ir interesantākā ir viennozīmīga. Tagad pirmajā aplī. Es domāju, ka pēc tam viņas tā kā viņas emocijām vēl spēlē diezgan daudz un pēc tam druski norimsies un es domāju, ka viss būs labi. Viņa interesanta komanda, jā. Mēs esam nopravējuši Hercoga burbu. Kādas emocijas, iespēja? Fantastiski. Ļoti garšīgi, man garšo. Vai es kādā citās pilsētās ēdis un īpašo sēdienas? Nav sanācis. Nezinu. Arī vispār pirmo reizē Hercoga burbu. Garšo. Tātad Jelgava vislabākā. Tamītī. Turpinot to virslīgo, kā vērtē šo te projektu par futbola virslīgas izveidošanu un lai jūta atšķirību no pārējiem gadiem? To laikam vairāk jūta kluba menedžeri, direktori, spēlētāji. Īpaši neko tādu nejūt. Viņš laukums spēlē. Tas arī viss. Kāda plāna tev šai sezonai? Sakarā ar sevi vai ar komandu? Protams, ar sevi un ar komandu. No sevi? Es nezinu. Pirmkārt jau ar komandu gribas uzkāpt šitajā te tabulā uz augšu, cik vien var. Un es domāju, ka mums ļoti izdosies tas sākot no nākamā riņa. Esam tā kā ieskrējušies drusciņ, cerams, ka neko neapstāsimies, nepaklūpsim. Pašam ar sevi, nezinu. Vēl neko pašlaikās Jelgavā un uz to es arī koncentrējos. Tu redzēsi, ko nākotni rādīs, tad tas arī būs. Zinu, pērni pagājušo starpsezonu bija Dubajā turnīrā, kur spēlēja Uzbekistānas čempionu vienības sastāvā. Kāda tur iespēja? Jā, mēs arī spēlējām pret Zenītu, pret tādiem grandiem kā Šahtjori, Doņeckis. Un spēlējām kā līdzīgs ar līdzīgu. Tas ir tas, kas uzreiz pastāst tev par komandas līmeni, tātad buņģiet, kur līmenis ir diezgan augsts un viss. To, ka es tur nepaliku, tā vienkārši sanāca. Bija kā trenerim vēlēšanās bija, man bija jābrauc uz Turciju, vēl ar viņiem jāpatrenējās. Es pats izvēlējos nebraukt, tā sanāca. Tas ir vairāk paši izvēle. Blondiņš vai tumšmenis? Vienalga, bet es zinu, kurš te jautājumu uzdevu aptuveni, es varu iedomāties, bet abas divi, vienalga, pilnīgi. Jā. Vēl kādu hobiju kaut ko kolekcionē, varbūt? Cepurs tikai. Šitā ir viena no tām. Cik ir cepurs tam šobrīd? Šobrīd ir trīs, bet tas ir tāpēc, ka man ir vecā kolekcija, ja es izdāvāju, es viņu daru visādi čomakiem un tā tālāk. Jaunā kolekcija sākās. Kad es pamanīšu, ka viņi nedaudz nodilus, tad tu vispār varētu pieteikt. Jā, noteikti. Tu esi pirmais man šitās lapiņas. Tad vēl līdz tajā jautājumos ir, kā popularizēt futbolu Latvijā un Jelgavā? Varbūt tavs tāds skatījums uz šīm lietām. Es nezinu,
koledžu futbolu tieši Elgavā noteikti, kad reklamē to vajag vairāk. Kaut spēle ir, visur izlikt flyers. Tā, lai cilvēks iet, viņš redz, oh, futbols, nezinu. Ja godīgi, es pat tām lietām tā īsti, nu, iespējams kaut kur, tā kā mēs darījām to pagājušajā gadā ar futbolistiem, gājām uz skolām, tur reklamējām to visu. Tas fantastiski, un pēc tam nākamā spēlē ir gan īsti pilns stadions atnāca. Nu, tādas lietas, protams, tas prasa diezgan daudz darbu un atdevas, bet, nu, tas ir viss priekš futbolu, kaut kā tā vajag. Jā. Bet cik gadiem Jelgava uzvarēs ir slīgā? Jautājums tāds. Gribētos, lai šogad, bet es domāju, ka nākamos 5 gadu garumā vajadzētu jau kad vienam. Kad šeit kas būtu jādara futbola klubam Jelgava vai šāds plāns piepildītos? It kā viss jau iet uz pareizām sliedēm. Futbola klubs Jelgava, mēs divus gadu labi spēlējam. Ko vajadzētu izžīt. Noteikti, ka piesaistīt vēl kādu leģionāru, kaut kādu tādu, kas ir līmeni augstāks par visiem pārējiem. Un tas prasa naudu, un tas ar laiku tā. Tāpēc, saka, pēc 5 gadiem, es domāju, tas viss būs iespējams. Leģionāri būs ļoti augstā līmenī. Un līdz ar to arī paši vietējie ļoti mācās spēlēt. Un tā kaut kā. Vēl viens līdzētēji jautājums. Kurā stadionā Latvijā tev visgrūtāk spēlēt ar izbraukumu spēlēs? Es varu viennozīmīgi pateikt, kur ir visvieglāk, un tas varētu būt Skonto stadions, bet visgrūtāk. Kāpēc Skonto stadions? Tāpēc, ka tur stadions, tas ir īsti tāds futbola stadions, tikai priekš futbola. Un to uzreiz var just tās tribīnes tepat ir. Tukšās tribīnes netrauc? Tukšās, pat par to neiet runa, ziniet, tas ir patīkami, tā kā tāds stadions tev apkārt jau, tas jau ir pirmais. Un tās sajūtas. Man vispār redzēt Anglijā visur ir tas pats. Man pašam Anglija patīk tas viss čempionāts, kā tur notiekās. Un tas stadions ir tāds, Skonto tāds kompakts viss. Un tas ļoti patīk. Man personīgi tur patīk ļoti spēlēt izbraukumu spēles. Kur nepatīk spēlēt, es tā uzreiz nemāku teikt. Varbūt Daugavas stadionā Rīgā varbūt. Nu, kaut ko nezinu, kāpēc tā. Atsim redzot, bija domāts no līdzinājām komandām, kas ir šobrīd virslīgā, kur ir varbūt nepatīkamāk un nepatīkamāk. Nu, Kūbena varbūt. Kūbena, kāpēc Kūbena? Ceļš no tās jābrauc un tas laukums tāds tā kā. Nu, nezinu. Nu, kaut kas nepatīk. Kāpēc, nezinu, nemāk izskaidrot. Vienkārši nav tā, ka vajag gribas tur braukt un spēlēt. Es nezinu, vai var atbildēt, bet vēl vienam līdzutējiem interesē, vai tu pelni vairāk pa 500 kaut vai mazāk? Interesants jautājums, es nezinu, ko lai saku. Nu, ir laika bijuši, ka vairāk ir laika mazāk. Nu, visāk gadās. Tā kā tā negribas atbildēt cimreiz. Ko tu var apsaulēt Jelgavas līdzspējiem šajā sezonā? Ko viņi var gaidīt no tajiem kārtām? Tieši no manīm. Es sev apsaulījies, ka jāiesat vairāk vārti. Tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām ir tas, ka būs ļoti interesants spēles un gaidiet uzvaras mājas spēlēs un arī izbraukuma spēlēs. Un es domāju, ka tās būs diezgan daudz. Un interesanta spēļa būs daudz. Un, tā kā cīnīsimies katrā spēlē, un to es varu apsaulīt. Par katru džeku, kas iet uz laukumu. Nu, paldies, turpinam mēs. Jāvs ir bazērs kaut kāds mēs. Pa ko? Jā, kaži jāparunājās. Vai tā kas ir? Tā kā šitījos te šovos, kad noiet gaismas, visu te redz, ka tipa mucis kā kusās. Un otrs tikai. Mums viņa tā speciāla daļa. Mēs vadīt.